Vērojot politisko partiju reitingu septembrī, gan jāvaicā, vai daļai jaunās vienotības vēlētāji tomēr nav bijis pieņemams jaunās valdības veidošanas process un arī sadarbība ar Zaļo un Zemnieku savienību. Mūsu rīcībā ir jaunākie SKDS partiju reitingi, kas tapuši no 9. Līdz 18. Septembrim, tātad laikā, kad tapa jaunā valdība. Un tie rāda, ka septembrī jaunā vienotība reitinga līdera pozīciju ir atdevusi Zaļo un Zemnieku savienībai. Jaunās vienotības reitings piedzīvo straujāko kritumu gada laikā. Ja tagad notiktu Saeimas vēlēšanas, par partiju apvienību balsotu 7,7% vēlētāju, piemēram, vēl augustā tie bija 10,3%. Kritums arī Latvijai pirmajā vietā apvienotajam sarakstam un stabilitātei, savukārt septembris labvēlīgs Nacionālajai apvienībai, kuras popularitāte pieaugusi un neliels pieaugums arī Zaļo un Zemnieku savienībai kā. Bet kā reitinga kritumu skaidro valdību veidoja jošā jaunā vienotība, lūk komentārs. Sabiedrība kopumā iepriekšējā mēnesī bija nogurusi no tādiem politiskās nestabilitātes situācijas. Protams, arī mūsu vēlētāji no tā daļai bija noguruši, bet šajā mērījumā īsti nav iekšā arī jaunās valdības apstiprināšana jau pirmie darbi. Es domāju, ja mēs skatīsimies nākamajos mēnešos mūsu atbalstā, tur vajadzētu reitingam atkal kāpt, jo mūsu vēlētāji sagaida konkrētus darbus, un jau pirmie darbi ir izdarīti, šie tarifu samazinājums, un arī tālāk būs mūsu atbalsts atkarīgs no tā, vai mēs spēsim pildīt savus solījumus. Es domāju, ka Eviks Siliņas vadībā šie solījumi tiks pildīti, tādēļ es uzskatu šī tāda īstermiņas svārstības reitingu. Savukārt, pārreikinot reitingu starp balstiesīgajiem, kuri aptaujas brīdī bija izlēmuši, par ko balsot un ņemot vērā respondentu gatavību piedalīties vēlēšanās, aina nedaudz izmainās. Vismaz pagaidām jaunā vienotība te saglabā līdera pozīciju, taču uz pēdām min progresīvie un Zaļo un Zemnieku savienība. Šeit redzams, ka septembrī, ja notiktu Saeimas vēlēšanas, 5% barjeru varētu pārvarēt visas tās partijas un to apvienības, kas jau ir pārstāvētas 14. Saeimā un iespējams arī saskaņa. No tikai piebildīšu, ka reitingiem iespējams iepazīties sabiedrisko mediju portālā LSMLV un ziņu dienestu kontos sociālajos tīklos. Pavisam kopā tika aptaujāts 1801 pilsonis tiešās sarunās, kā arī internetā visos Latvijas reģionos.